Naktī uz pirmdienu 16. Oktobri vairāki simti skolu, bērnu dārzu un mācību centru visā Latvijā e-pastos saņēma anonīmas vēstules krievu valodā ar spridzināšanas draudiem. Draudu vēstules saņēmušas arī vairākas Jēkabpils novada iestādes, piemēram, Jēkabpils valsts gimnāzija, Jēkabpils 2. Vidusskola, Jēkabpils 3. Vidusskola, Salas vidusskola un citas. Visās mācību iestādēs, ņemot vērā valsts policijas rekomendācijas, tiek turpināts darbs. Valsts policijā informē, ka vēstules ir līdzīga rakstura un ar līdzīgu mērķi tām, kuras noziedznieki sūtīja pagājušajā nedēļā. Policija ir veikusi draudu riska līmeņa novērtējumu un secinājusi, ka fiziska apdraudējuma mācību iestādēm nav, tādēļ evakuācija nav nepieciešama. Identiska rakstura draudu ēpasti šodien izplatīti arī citām iestādēm, piemēram pašvaldībām un tiesām. Policija ir informējusi visas iestādes par tālāko rīcību un aicina iedzīvotājus saglabāt mieru un sekot policijas norādēm. Šādus ēpasta sūtījumus saņem ne tikai Latvijas iestādes, bet arī iestādes Igaunijā, Lietuvā un Polijā. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis uzsver, ka Baltijas valstu un Polijas tiesībsargājošo iestāžu darbinieki strādā ciešā sadarbībā, lai atklātu šos noziegumus, tomēr sākotnējā informācija liecina, ka sūtītāji nebūs viegli izsekojami. Draudu vēstuļu sūtītāju mērķis ir destabilizēt situāciju un izraisīt sabiedrībā jaunu satraukuma vilni, taču iedzīvotājiem nevajadzētu uz tiem uzķerties un krist panikā. Atgādinām, ka pagājušajā otrdienā un trešdienā draudu vēstules saņēma vairāki simti Latvijas izglītības iestāžu, tostarp arī vairākas skolas un bērnu dārzi Jēkabpils novadā.